Latvijā jogurts plašāku atpazīstamību gūs 20. Gadsimta sākumā, kad pētnieki atklāja tā labo ietekmi uz cilvēka veselību. Mūsdienās jogurts ir plaši pieejams veikalos, zinām tā maigo garšu un krēmīgo izskatu, bet vai mēs zinām, ka tas ne tikai labi garšo, bet arī satur vērtīgas mūsu veselībai nepieciešamas vielas, kas ir pienā? Piens, tās labās vielas, ko satur, tās visas aiziet jogurtā. Un galvenais ir olbaltumvielas, pirmais, otrais ir kalcijs, kas ir ļoti, ļoti mums vajadzīgs, un trešais, kas ir jogurtā, tās ir baktērijas. Tāpēc ir trīs vienā, mēs ar vienu jogurtu iegūstam trīs labas lietas. Jogurts ir dabīgs kā piena produkts, ko iegūst piena skābēšanas procesā, pievienojot tam speciālu rūgšanas baktēriju, ko sauc par bulgāru nūjiņu. Labās baktērijas, kas atrodas jogurtā, uzlabo cilvēka gremošanas procesus, stabilizē imūnsistēmu un veicina kaitīgo vielu izvadi no organisma. Pienskābās baktērijas palīdz arī samazināt holesterīna līmeni asinīs. Taču, ja papildus klasiskajām baktērijām jogurtam pievieno bifido baktērijas, labums tikai palielinās. Lai atjaunotu organismā labo baktēriju līdzsvaru, baktērijas var vai nu aptiekā nopirkt un lietot dzert, ūdenī iejaut un izdzert, vai arī lietojot jogurtus, kuri satur ļoti, ļoti daudz šīs labās baktērijas. Ir pieejami vairāki jogurtu veidi, kurus iedala pēc konsistences, piedevām un garšas. Dzeramie jogurti būs šķidrāki, bet ēdamie ar biezāku jogurta konsistenci. Viens no jogurtu veidiem, ko pagaidām ražo tikai akciju sabiedrība Tukuma piens, ir eko jogurts, jeb jogurts, kuru ražo no ekoloģiski tīra piena, kas iegūts no certificētām bioloģiskajām saimniecībām. Uzņēmumi iepērk šo pienu, maksā vairāk naudiņas par ekoloģisko pienu, jo gotiņām nedot neko citu kā tikai tīru zālīti, tīru ūdentiņu, graudus, kas nopirkti no ekoloģiskām citām saimniecībām vai pašiem saražos. Un līdz ar to šis pieniņš ir tīrs, tīrs, tīrs un arī produktiņi ir ļoti tīri un veselībai ļoti labi. Jogurts iedala arī pēc garšas un krāsas, un mūsdienās tiek ražoti trīs dažādi veidi. Aromatizētais jogurts, kam pievieno pārtikas aromatizētājus, jogurts ar piedevām, kuriem pievienoti dārzeņi vai augļi, un trešais veids ir jogurts bez piedevām. Visveselīgākais no šiem trim ir bezpiedevu jogurts, kas īpaši iecienīts pavāru vidū, jo tajā nav cukura, un to var izmantot dažādās mērcēs, salātos, zupās un daudzos citos ēdienos. Šis jogurts ir bez piedevām, kur var mājās ļoti, ļoti dažādi variēti. Tātad ar svaigām ogām, ar cukuru sīrupu, pieņemsim, pievienot cukuru sīrupu un tad lietot, kā arī, kas ir uz šobrīd ļoti iecienītas mērces. Ļoti liels iespējas jogurtam, jo viņš pats pēc sevi ļoti labs un izcils produkts, tad pagatavot gan brokstīs, gan vakariņās, gan launagā, gan arī dažādi vecumi cilvēkiem. Bezpiedevu jogurts arī ir labs krējuma aizvietotājs. Ja mērcē izmantos krējumu, tā būs trakna, savukārt, ja to gatavo no jogurta, tad tajā būs daudz mazāks tauku saturs. Kā pagatavot zaļumu mērci, mums nodemonstrēs topošie pavāri no Valmieras tehnikuma. Nepieciešams straupes jogurts bez piedevām, to mēs ieliksim trauciņā, mazliet nodekurašanai. Šajā gadījumā pavāri izvēlējušies bezpiedevu jogurta mērcei, pievienot smalki sagrieztus ķiplokus un dilles. Piedevas jogurtam var izvēlēties atbilstoši pamatēdienam un vēlamajai garšai. Cepeškrāsnī cepts ķirbis ar straupes jogurta bezpiedevām un zaļumiem. Jogurtu plaši izmanto ēdiena pagatavošanā, un tas ir lielisks papildinājums ikdienas ēdienkartē, gan kā piedeva pamatēdieniem, gan kā galvenā sastāvdaļa desertiem. Piemēram, šajā gadījumā topošie pavāri pagatavojuši desertu, kurā galvenā sastāvdaļa ir straupes ķiršu jogurts ar piparmētru biskvītu un karamelizētiem griķiem. Arī kūkās un tortēs varam izmantot jogurtu. Šeit redzam, ka ir pagatavota jogurta kūka, kurā izmantots straupes ķiršu jogurts. Ir ļoti daudz veidu, kā jogurtu izmantot kulinārijā, arī tāpēc, ka bezpiedevu jogurtam ir mazāks tauku saturs nekā krējumam, un šie saldienāšķi ir labāki tiem, kas skaita savas kalorijas. Rūpnieciski ražotie jogurti ir visplašāk pieejamie un ar vislielāko izvēli, un kā jaunums no Tukuma piens jogurtu piedāvājuma ir biezais un krēmīgais skir jogurts, kas gatavots no vaipiena. Tā sastāvā ir tikai 0,1% tauku un 3 reizes vairāk olbaltumvielu nekā parastā jogurtā.
Jogurtu ražo ne tikai rūpnieciski, bet arī mājas apstākļos, kā piemēram zemnieku saimniecības dimanti gatavotie jogurti ir gatavoti gan no pilnpiena, gan vaipiena. Mēs taisam divu veidu tos baltos jogurtus. Viens būtu tas, kas ir no pilnpiena, tā kā no tāda ritīga svaigpiena, kas ir ar visu krējumu. Viņš nu, nav atkrējots, kā es saku, pataisno no govs. Viņš ir tiek likts katlā, tad tiek sildīts, likts tas ieraugs klāt, un tad sanāk pilnpiena jogurts. Tas ir tāds, viņš ir tāds krēmīgāks, tumīgāks, tāds pilnīgāks, tā var teikt. Jogurtu varam lietot visu gadu, bet tā lietošana uzturā īpaši ieteicama rudenī un ziemā, jo ar labajām baktērijām tas stiprina imūnsistēmu, padarot organismu noturīgāku pret saslimšanām. Pasākums Saldā jogurta diena īstenots valsts lauku tīkla aktivitātes ietvaros, atbalsta zemkopības ministrija un lauku atbalsta dienests.